Dievs šķīstī mani grēcīgo, Dievs šķīstī mani grēcīgo, Dievs šķīstī mani grēcīgo. Dieva eņģeli, man svētais sargs, saglabā manu dzīvi Kristus Dieva bijāšanā, nostiprini manu prātu uz patiesības ceļa un iededz manā dvēselē mīlestību uz debesīm, lai es tevis vadīt saņemtu no Kristus mūsu Dieva lielu žēlastību. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Svētā valdniece Kristus mūsu Dieva māte, kas visa radītāju neizprotami esi dzemdējusi, kopā ar manu sargeņģeli lūdza vienmēr viņa labestību atpestīt manu kaislību, pārņemto dvēseli un dāvāt man grēku piedošanu. Lai dziedam tam kungam, kas izveda savus ļaudis caur sarkano jūru, jo viņš vienīgais ir tik augstu pacēlies. Kungs Jēzu Kristu, mans Dievs, apžēlojies par mani, pestītāji, dod savam kalpam pienācīgi godināt un dziesmā slavēt bezmiesīgo eņģeli, manu padomdevēju un sargu. Svētais Dieva eņģeli, mans sargātāji, lūdz Dievu par mani. Viens pats savā neprātībā un slinkumā tagad guļu, mans padomdevēji un sargs neatstāj mani, lai es eju bojā. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, es lūdzu tevi savā lūgšanas spēkā vadi manu prātu pildīt Dieva pavēles, lai es saņemu no Dieva grēku piedošanu un māci man ienīst ļauno, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Jaunava, kopā ar manu sargeņģeli lūdz visa labā devēju par mani, savu kalpu un māci man pildīt tava dēla un mana radītāja baušļus. Kungs, tu esi drošs atbalsts tiem, kas pie tevis tverās, tu esi aptumšotajiem gaisma, un mans gars tevi dziesmās teic. Svētais Dieva eņģeli, man sargātāji, lūdz Dievu par mani. Visu savu prātu un dvēseli esmu uzticējis tev, mans sargātāji, paglāb mani no katra ienaidnieka kārdinājumā. Svētais Dieva eņģeli un mans sargātāji, lūdz Dievu par mani. Ienaidnieks mani uzveic un mani ļaunu dara un liek man vienmēr pildīt viņa prātu, tomēr tu mans aizstāvi neatstāj mani, lai es eju bojā. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, dod man pateicībā un uzcītībā dziedāt radītājam un Dievam, un tev manam labajam sargeņģelim, mans atbrīvotāji, paglāb mani no ienaidniekiem, kas dara man ļaunu, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Izdziedē visšķīstā manas dvēseles daudzo slimību brūces un aizdzen ienaidniekus, kas nemitīgi cīnās pret mani. Kungs apžēlojies, Kungs apžēlojies, Kungs apžēlojies. Dvēseles mīlestībā saucu uz tevi, manas dvēseles sargs, mans visvētais eņģeli, vienmēr apsedz mani un pasargā no ļaunuma gūsta un vadi mani uz debesu dzīvi, mācot, apgaismojot un stiprinot mani. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Jaunavīgā visšķīstā Dieva dzemdētāja, kas bez sēklas visa valdnieku esi dzemdējusi, tu vienīgā ātrā aizstāve lūdz kopā ar manu sargeņģeli, lai viņš atbrīvo mani no jebkādas neziņas tumsības, pazemību nožēlu dāvā, apgaismo manu dvēseli un šķīstie no grēkiem. Sadzirdēju, Kungs, tava nodoma noslēpumu, sapratu tavus darbus un slavēju tavu dievišķību. Svētais Dieva eņģeli, man sargātāji, lūdz Dievu par mani. Lūdza cilvēku mīlošo Dievu, tu mans sargs un neatstāj mani, bet vienmēr uzturi manu dzīvi mierā un gādā man drošu glābšanos. Svētais Dieva eņģeli, man sargātāji, lūdz Dievu par mani. Kā savas dzīvības aizstāvi un sargu esmu saņēmis tevi no Dieva, mans svētais eņģeli, un lūdzos, atbrīvo mani no visām bēdām. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam,
manu nešķīstību ar savu svētumu šķīstī, mans sargātāji, tavu lūgšanu dēļ, lai tieku atšķirts no tiem, kas kreisajā pusē, un lai ņemu dalību tavā godībā, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Esmu apjucis, jo man ir apstājis ļaunums, bet viss šķīstā atbrīvo mani, jo drīz pie tevis kā vienīgās tveros. No rīta lūgdamies saucam uz tevi, kungs, atpestī mūs, jo tu esi mūsu Dievs, bez tevis cita dieva mēs nezinām. Svētais Dieva eņģeli, man sargātāji, lūdz Dievu par mani. Mans svētais sargs, tev ir uzdrošināšanās pie Dieva, izlūdzies no viņa, lai viņš izglāb mani no ļaunuma uzmākšanās. Svētais Dieva eņģeli, man sargātāji, lūdz Dievu par mani. Tu, spožā gaisma, mans vadītāj un sargātāji, mans Dieva dotais eņģeli, gaiši apskaidro manu dvēseli. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, mani, kas smagos grēkos un ļaunumā guļu, tomēr žēlodams pasargā Dieva eņģeli un ar savām lūgšanām uzcel mani Dieva slavināšanai, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Marija, kundze, Dieva dzemdētāja, jaunava ticīgo cerība, apspied naidnieka nemierus, bet tiem, kas tevi godā, iepriecu dāvām. Gaismā ģērbies kā tērpā, dod man gaišas drēbes, daudz žēlīgais Kristu mūsu Dievs. Svētais Dieva eņģeli, man sargātāji, lūdz Dievu par mani. No visiem kārdinājumiem mani atsvabini un izglāb no skumjām, tevi lūdzos, mans svētais Dieva dotais eņģeli, mans labais sargātāji. Svētais Dieva eņģeli, mans sargātāji, lūdz Dievu par mani. Apgaismo manu prātu ak labais un apskaidro mani, svētais eņģeli, tevi lūdzu un māci man vienmēr domāt par to, kas derīgs. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam. Mans sargātāji, atbrīvo manu sirdi no dumpības gara, stiprini mani modrībā uz labo un brīnišķi vadi mani uz dzīvības mieru, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Dieva vārds tevi iemājoja, Dieva dzemdētāji un cilvēkiem, tevi atklāja kā debesu kāpnes, pa kurām pie mums ir nonācis visu augstākais. Kungs apžēlojies, kungs apžēlojies, kungs apžēlojies. Parādies man kā žēlsirdīgais, tā kunga svētais eņģeli, man sargātāji, un neatkāpies no manis nešķīstā, bet apgaismo mani ar neizsniedzamo gaismu, un dari, ka esmu debesu valstības cienīgs. Svētais aizstāvi, dari manu daudzos kārdinājumos, pazemotot dvēseli cienīgu iemantot, neizteicamo debesu godību un piepulcēties Dieva bezmiesīgo spēku dziedātāju korim, apžēlo mani un pasargā, apskaidro manu dvēseli ar labām domām, lai tavā godībā, mans eņģeli, es topu bagāts un uzveic ienaidniekus, kas vēlē man ļaunu, un dari, lai es esmu debesu valstības cienīgs. Reiz Bābelē no Jūdejas nākušie jaunekļi, ticībā trijādībai cepļa liesmu uzveica dziedādami, slavēts esi mūsu Tēvu Dievs. Svētais Dieva eņģeli, man sargātāji, lūdz Dievu par mani. Tā kunga eņģeli, esi man žēlīgs un lūdz Dievu par mani, jo tu esi mans Dieva dotais aizstāvis šīs dzīves laikā un arī palīgs un sargs uz mūžiem. Svētais Dieva eņģeli, man sargātāji, lūdz Dievu par mani. Svētais eņģeli, kad esmu devies ceļā, neatstāj manu nožēlojamo dvēseli, lai laupītāji to nenokauj, jo Dievs viņu tev uzticējis neaptraipītu, tāpēc vadi to nožēlas ceļā. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, visa mana dvēsele ir kritusi kaunā, tās ļauno domu un darbu dēļ, tad taču steidzies, mans ceļa rādītāji, un dziedini mani ar labiem nodomiem, ka vienmēr atgriežas uz taisniem ceļiem, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Visaugstā Dieva gudrība Kristus personā, Dieva dzemdētājas dēļ, piemini
Piepildi ar dievišķo gudrību un spēku visus, kas ticībā sauc, slavēts esi mūsu Tēvu Dievs. Debesu ķēniņu, ko dziesmās teic eņģeļu karapulki, slaviniet un cildiniet mūžīgi. Svētais Dieva eņģeli, man sargātāji, lūdz Dievu par mani. Dieva sūtītais vislabais eņģeli, nostiprini manu dzīvību un neatstāj savu kalpu nemūžam. Svētais Dieva eņģeli, man sargātāji, lūdz Dievu par mani. Tevi, vissvētīgo labo eņģeli, savas dvēseles vadītāju un sargu, slavinu dziesmās mūžīgi. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, esi mans patvērums un aizsegs visu cilvēku pārbaudes dienā, kad ar uguni pārbaudīs visus labos un ļaunos darbus, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen! Palīdzi man un dod mieru savam kalpam, Dieva dzemdētāja mūžam jaunava, un neatstāj mani bez savas virsvarās. Tevis glābti šķīstā jaunava, mēs apliecinām Tevi par īsteno Dieva dzemdētāju, un kopā ar bezmiesīgo koriem Tevi augsti teicām. Kungs Jēzu Kristu, mans Dievs, apžēlojies par mani, mans vienīgais pestītāj, jo Tu esi žēlīgs un žēlsirdīgs, un taisno pulkiem pievieno mani. Svētais Dieva eņģeli, man sargātāji, lūdz Dievu par mani. Kunga eņģeli, dāvā man nemitīgi domāt un darīt labo un derīgo, un manā nespēkā stipru un likumīgu mani darī. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, tā kā Tev ir liela uzrīkstēšanās debesu ķēniņa priekšā, kopā ar pārējiem bezmiesīgajiem gariem lūdz, lai viņš apžēlojies par mani, nabaga grēcinieku, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen! Jaunava, Tev ir liela uzdrīkstēšanās tā priekšā, kas no Tevis iemiesojies, ar savām lūgšanām raisi man važas, piedod un atpestī mani. Patiesi pienākas svētīgu teikt Tevi, Dieva dzemdētāju, mūžam svētīgo un visšķīsto un mūsu Dieva māti. Mēs augsti teicam Tevi īsteno Dieva dzemdētāju, kas esi cienījama augstāk par ķērubiem un slavējama daudz augstāk par sērafiem, kas jaunavībā Dievu vārdu esi dzemdējusi. Svētais Kristus eņģelī, Tavā priekšā zemē mēsdamies es lūdzos, kopš svētās kristības Tu, mans svētais sargs, esi dots pasargāt manu dvēseli un grēcīgo miesu, bet es savā slinkumā un ar saviem ļaunajiem ieradumiem esmu sadusmojis Tavu visšķīsto gaišību un padzinis Tevi ar saviem kaunpilnajiem darbiem, meliem, apmelošanu, skaudību, nosodīšanu, nievām, nepakļāvību, brāļu ienaidu un ļaunatminību, naudas kāri, laulības pārkāpšanu, nesavaldīgām dusmām, skopumu, pārēšanos bez sāta un pārdzeršanos, viekvārdību, negantām un ļaunām domām, uzpūtīgiem ieradumiem un netiklām kaislībām, pats tiekdamies pēc miesas kāres, ak mana ļaunā patvaļa, tā nedara pat nesaprātīgie lopi, kā gan Tu spēsi uzlūkot mani vai tuvoties man kā smirdošam sunim, un ar kādām acīm Kristus eņģeli Tu uzlūkosi mani, kas esmu sapinies kauna darbos, kā gan es spēšu izlūgties piedošanu par saviem smagajiem, negantajiem un ļaunajiem darbiem, kuros krītu katru dienu un nakti un katru stundu. Bet zemē mēsdamies es lūdzos, mans svētais sargs, iežēlojies par mani, savu grēcīgo un necienīgo kalpu. Palīdzi man un aizstāvi mani ar savām svētajām lūgšanām pret ļauno ienaidnieku un dari mani par debesu valstības iemītnieku līdz ar visiem svētajiem, tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen!